Kristus mīļotie, žēlstība un miers jums no Kunga, Dieva Tēva un Svētā Gara Jēzus Kristus. Āmen. Un šinī adventa laikā, lai uzklausām pantu no Cakarijas grāmatas 9. nodaļas, kur tā stāv rakstīts. Redzi, tavs ķēniņš pie tevis nāk, viņš ir taisns un glābējs. Dievs debes Tēvs, paldies Tev, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavu svēto vārdu. Palīdz mums to saprast. Nāc un svētī mūs ar svēto garu spēku un dod, lai mēs Tavu vārdu ne tikai šajā laikā dzirdētu, bet sevi arī izdzīvodam paturēt mūsu ikdienā, domās un darbos, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīga patiesība. Āmen. Mīļotie, adventa laiks jau ir pusē, un mums jau arī, kā jūs visi ziniet, ir kādu laiku iesācies liturģiskais baznīcas gads jaunais. Un kā jūs visi vairāk vai mazāk arī ziniet, tas sastāv no vairākiem gada periodiem, starp kuriem ir arī šīs četras adventa nedēļas, kuras mūs sagatavo Ziemassvētku svinībām Kristus piedzimšanai. Un šis adventa laiks ir cieši saistīts ar gaidīšanu. Un mums latviešiem ir tāds teiciens – labs nāk ar gaidīšanu. Un raugoties dziļāk šodienas pasaulē notiekošajā, ne tikai mēs, kristieši, gaidām Kristus dzimšanu, viņa nākšana pasaulē mūsu sirdīs, bet visa pasaule gaida kaut ko labu, kaut ko vienojošu. Kaut vai zāles pēc smago vīrusu, kas ir pārņēmis visu pasauli, no kur ir cietuši tik daudz cilvēki. Un gaidīšana tā ir tāda, es teiktu, nervu kutinoša pārbaude vai nodarbe. Gaidīt tas nozīmē, ka mums kaut kas nepieder un vienlaiks jau pieder. Mums nepieder tas, uz ko mēs gaidām. Kā teica apustuls, mēs ceram uz to, kas neredzams, un uz to mēs gaidām. Un gaidām paša Dieva dēla piedzimšanu. Un viss tas ir saistīts ar laiku, īpaši jau šajā krīzē, kur ir pārņēmusi visu pasauli. Un es jums gribu šodien nolasīt kādu fragmentu, kas bija nopublicēts internetu portālā Satori no itāļu rakstnieka Paolo Giordano esejas Sērgas laikā. Ar to, kā mēs organizējam, sagrozām un pārciešam laiku, mēs esam nonākuši kāda mikroskopiska spēka varā, kas augstprātīgi visu izlēma mūsu vietā, jūtamies ieslodzīti, nomākti un pārskaitušies, līdzīgi kā iestrēguši satiksmes korķī. Tikai apkārt neviena nav. Saspiest šajos neredzamajos žņaugos. Mēs gribētu atgriezties normalitātē. Jūtam, ka mums uz to ir tiesības. Piepeši, normalitāte ir vissvētākais, kas mums ir. Nekad agrāk mēs tai tādu nozīmi neesam piešķīruši. Un, ja uzmanīgi padomājam, mēs nemaz īsti nezinām, kas tā normalitāte ir. Zinām vienīgi, ka vēlamies atgūt tieši to, taču normalitāte ir atcelta un apturēta, un neviens nevar paredzēt uz cik ilgu laiku. Tagad ir pienācis anomālijas laiks, un mums ir jāiemācās tajā dzīvot un pieņemt šo anomāliju, ne tikai tāpēc, ka baidāmies no nāves. Varbūt ir taisnība, ka vīrusiem nekāda gudrība nepiemīt. Taču tieši šajā ziņā tie ir veiklāki par mums. Viņi prot steigšus mainīties, mutēt, pielāgoties. Mūsu paši interesēs būtu mācīties no viņiem. Sastingumam, kurā esam nonākuši, būs neizmērojami plašas sekas. Zaudāts darbs, uz visiem laikiem slēgtas veikala un kafejnīcas durvis, sastrēgumi, it visās jomās.
Un katrs jau tagad cīnās ar savām bažām un sarežģījumiem. Mūsu civilizācija var atļauties visu, tikai nepiebremzēt savu straujo skrējienu. Tomēr tas, kas notiks pēc visu šī, manam prātam ir pārlieku sarežģīta doma. Es nejaudāju to aptvert, es padodos. Pievērsīšos jaunumiem, kad tie pienāks pa vienam. 90. Psalmā ir lūgums, kas šajās stundās man bieži atgriežas prātā. Māci mums skaitīt mūsu dienas, kad dabūjam gudru sirdi. Varbūt šie vārdi man nāk atmiņā, jo epidēmijas laikā mēs nemitīgi kaut ko skaitām. Skaitām inficējušos un izveseļojušos, skaitām mirušos, skaitām slimnīcās ievietotos, skaitām rītus, kad izlaistas mācības skolā, skaitām biržās nosvilušos miljārdus, skaitām pārdotās aizsargu maskas un skaitām stundas, kas atlikušas līdz vīrusa testa rezultātam. Skaitām kilometrus, kas mūs šķir no sērgas perēkļiem un skaitām viesnīcās atceltās rezervācijas. Skaitām savus saites ar citiem, skaitām visu, no kā esam atteikušies. Un skaitām un pārskaitām dienas, visvairāk jau tās dienas, kas mūs šķir no brīža, kad šis ārkārtas stāvoklis būs garām. Taču man ir iespaids, ka psalms vēlas mums ieteikt citādu skaitīšanu, iemācīt mums skaitīt mūsu dienas tā, lai mēs tām piešķirtu vērtību. Vērtību visām savām dienām, arī šīm, kuras mums šķiet tikai mokošas un apnicīgas starposms. Mēs varam sev iestāstīt, ka COVID-19 ir tikai atsevišķs, izolēts negadījums, nelaime vai katastrofa. Varam bļaustīties, ka pie visa vainīgi ir viņi. Tā ir mūsu brīvība. Varam tā darīt. Vai arī varam pacensties un piešķirt skaitīšanai jēgu. Pēc iespējas labāk likt lietā šo laiku, izmantot, lai padomātu par to, ko normalitāte mums liedz apdomāt. Kā esam te nonākuši, kā vēlētos turpināt tālāk. Skaitīt dienas, dabūt gudru sirdi, nepieļaut, ka visas šīs ciešanas izrādās veltīgas, bet šī gaidīšana var būt dažāda. It īpaši, kad kāds mūs kaut kur gaida, uz kādu pieņemšanu vai tikšanos, un mēs kavējam kaut vai tāpēc, kad uz ceļiem ir sastrēgumi. Vai varbūt mēs stāvam kādā garā rindā, kur absolūti nekusts, un tad reizēm mūsos zūd pacietība. Jā, tā notiek, bet mums jāmācās gaidīt. Un iedziļinoties Bībelē, mēs varam redzēt, ka gaidīšanas tēma ir viena no svarīgākajām tēmām visā Izraēlas tautas vēsturē. Dievs savai tautai dod apsolījumus, un visas tautas vēsture veidojās balstoties uz to, kā tiek gaidīt šo apsolījumu piepildīšanos. Tomēr bezgalīgi nevienam nav jāgaida, jo pienāk diena, kad Dievs savus apsolījumus piepilda pie mums. Un mūsu dzīvē ir dažādi attīstības un gaidīšanas posmi. Un tas pirmais noteikti mums katram ir bērnības un jaunības laiks. Tad, kad mēs vēl esam bērnībā un jaunībā, mēs diezgan reti sakām, ka laiks ir paskrējis ļoti ātri. Atceros pats, kad skolas laikā šķita, ka laiks gāja uz priekšu ļoti gausi. Un mēs visi bērnībā un jaunībā gaidījām ar milzīgu nepacietību. Nu, kad tad beidzoties Ziemassvētki un jaunais gads atnāks? Pats atceros, kad es vecākiem nepārtraukti jautāju, nu, kad tad es beidzot sākšu iet skolā? Un mazliet tas laiks pat liekas, kad stāv uz vietas. Bet savukārt tad, kad mūsu dzīvē pienāk brīdis, kad šķiet vēl nesen bija pavasars un nu jau ir vēls rudens, tas nozīmē, ka cilvēks jau sāk novecot. Un šī gaidīšana varbūt sāk zaudēt savu intensitāti un nozīmi. Un kā es minēju, šie gaidīšanas posmi mūsu dzīvē ir ļoti dažādi.
Jaunībā mēs gaidām ar izteiktu prieku un patīkamām sajūtām. Pavisam pretēji tas ir tad, kad mēs esam pusmūžu gados vai dzīves nobeigumā. Īpaši tas ir ļoti nomācoši no praktiskā viedokļa, kad tu stāvi rindās iepirkumu centros vai pie ārsta kabineta. Tas bieži vien ir ļoti nomācoši un rada mūsos zinām nervozitāti. Un domājot, kāds tam varētu būt iemesls, un iemesls ir tāds, ka bērnībā mēs vēlamies aizvien ātrāk augt un attīstīties. Un mēs gribam redzēt, kā tas notiks un ko mēs sasniegsim. Bieži vien jaunībā vecāki mums saka, mācies vai studē, kamēr esi jauns. Vēlāk tam visam varbūt nepietiks laika. Tas, ko tu esi apgūsi šodien, tas vienmēr tev noderēs nākotnē. Diemžēl daudziem cilvēkiem dzīve ir kļuvusi tikai par tādu tukšu gaidīšanas laiku. Nevis par zināšanu un sevis pilnveidošanas un sevis izmeklēšanas laiku, kurā gatavojamies mēs kaut kam skaistam vai lielākam. Advent laiks ir tāds, kurš neatkarīgi no mūsu vecuma un no šī brīža stāvokļa pāri visam ir un paliek ticīgi cilvēku izaugsmes laiks. Laiks, kad mēs gaidām uz Kristus atnākšanu, no kur nāk visa palīdzība un pestīšana. Jo mēs neviens netiksim nekad galā ar savu dzīvi, ja nesastapsim savā dzīvē Kristu. Mēs agrāk vai vēlāk varam salūst. Un ar gaidīšanu mums katram ir viss grūtāk. Mēs to mācāmies katru gadu no jauna un tieši adventa laikā. Ticīgam cilvēkam tā ir Dieva sagaidīšana, un šī sagaidīšana nekad nepaliks bez turpmākām sekām mūsu dzīvē. Jo Kristus mūs ikvienu aicina un sauc un iedrošina. Viņš runā tieši par mums katru, par mūsu dzīvi un dažreiz par mūsu ļoti aplamot dzīvi. Un viņš vienīgais redz mūsu reālo situāciju, mūsu dzīves robežas un trauslumu. Viņš vienīgais mūs saprot un mīl tā pa īstam. Kristus redz mūsu dzīvības un nāves jautājumus. Tāpēc viņš aicina mūs un grib pulcēt pie sevis savā baznīcā, kur nevienam nav liekta. Tādēļ ļoti svarīgi ieklausīties baznīcas balsī, kas ir paša Kristus balss, ieklausīties tajā. Ko un kā baznīca mums māca un saka, norādot pareizo un vienīgo pestīšanas šauro ceļu. Tieši šis laiks mums ir dots, lai mēs iztukšotu un atbrīvotu sirdi no visa tā, kas ir mūsos nevajadzīgs un lieks. Vecs un mūsu dzīvē kaitīgs, lai spētu savās sirdīs uzņemt un ielaist visdārgāko viesi Jēzu Kristu. Tāpēc nebīsimies, neslēpsimies, nevairīsimies no viņa. Pie Kristus nekad nav vilšanās, ja vien mēs paši viņu savā dzīvē gribam sastapt un atrast. Jo Kristus pie mums cilvēkiem nāk pavisam savādāk nekā viss šīs pasaules varenie un ķēniņi. Šis ir Dieva piešķirtais žēlstības laiks. Lai mēs to katrs lietojam un izmantojam, mums tikai katram ir jāmācās no jauna sagaidīt, kad Dievs mums atkal apliecinās savu mīlestību. Lai jums visiem mierīgs, kluss un pārdomu pilns ir šis adventa laiks. Āmen!